Tātad X 4. un X jebkurā pāri pakāpē mums definīcijas apgabalā dar jebkas, ne? Mēs varam tātad likt jebkuru reālo skaitu. Savukārt vērtība apgabals šeit mums sanāk tikai un vienīgi pozitīvi vai nulle, vai ne? Pozitīvi vai nulle, tātad no nulles līdz plus bezgalība. Savukārt šeit mums gan definīcijas, gan vērtība apgabals abi divi D no F. Un E no F ir jebkurš skaitlis. Jebkuru reālu skaitli mēs drīkstam likt iekšā X vietā, un jebkuru reālu skaitli mēs dabūsim ārā. Šeit mēs varam rakstīt simetrija pret sākuma punktu 0, 0. Ja, viņš sanāk simetrijas. Šeit savukārt sanāk simetrija pret Y asi. Pret Y asi. Pret O, Y asi. Pret O, Y asi. Tā, tas bija ar pozitīviem, ja? Bet mums nosaukumā virsrakstā bija M pieder Z, tad varētu būt arī negatīviem. Tagad padomāsim, kas te notiek ar negatīviem. Sāksim ar M ir mīnus 1. Varbūt to paņemsim atsevišķi, ja M ir mīnus 1. Jā, M ir mīnus 1. Tātad to jau mēs kaut kad darījām, tātad mums ir Y ir X mīnus pirmajā pakāpē, ja 1 dalīts uz X, jo X mīnus pirmā pakāpe nozīmē 1 dalīts uz X pēc pakāpju īpašību. Un viņi izstītos, kā viņi izstītos, viņi ietu, kad x būtu 1, y būtu 1, kad x būtu 2, y būtu 1 puse, kad x būtu 1 puse, y būtu 2. Ja, viņš izstītos šādi un simetriski šeit aptuveni šādi. Labi. Tagad atkal šķirosim divus gadījumus. Šitas tāds. Ja m ir mīnus 2k. Mīnus 2k. Tātad x mīnus 2, x mīnus 4 un tā tālāk. Tas īstenībā ir kas? Tas ir, tātad tas nozīmē ko? Kā mums, mēs iegūstam y ir x mīnus 2k, jeb 1 dalīts uz x pakāpē 2k. Un kas te notiek mums? Tam x-am pakāpīt ir pāre, kas nozīmē, ka arī pozitīviem un negatīviem skaitļiem būs viens un tā pati vērtība. Ok? Tad varam zīmēt tikai principā pirmo otro kvadrantu, pozitīvus y-us. Un kas šeit notiks? Te atkal, ja x būs viens, tad y būs viens. Ja x būs mīnus viens, y tāpat būs viens. Un šeit idejas, kas būs. Nu, pieņemsim, ja mums k būtu 1, ja? Ja k būtu 1, mums būtu 1 dalīts uz x kvadrātu. Ja? Tas nozīmē, ka pieņemsim, pie x ir 2, pie x ir 2, ko es iegūtu? 2 kvadratā būtu 4, 1 ceturdaļa. 1 ceturdaļa kaut kur šeit. Ja? Pie trīnieka jau būtu 1 devītdaļa. Un otrādāk, te piemēram, pie 1 puses mums būs viena puse kvadratā būtu 1 ceturdaļa, bet 1 dalīts uz ceturdaļa būs 4. Ja? Tad mums jau sanāktu šeit 4. 1, 2, 3, 4. Kaut kur šeit augšā. Ja, tad izstās aptuveni šādi. Un tas pats simetriski šeit. Ja. Simetriski pret Y asi šai gadījumā. Tad šis mums būtu Y ir X mīnus 2. Atkal, kas mums būtu, ja mēs pakāpi palielinām, tad x pakāpē mīnus 4. Tas pats, caur viennieku viņš iet un šeit, ja? Bet kas tagad notiktu? Ja x būtu 2, tad man sanāktu 1 dalīts uz 2 ceturtajā, kas ir 1 16. Man viņš būs ļoti tūs šeit. Savukārt šeit otrādāk, ja man būtu 1 pusīte,
tad man būtu viena puse 4. Būtu viena 16. Un mēs iegūtu 16. Ļoti, ļoti augstu. Citiem vārdiem sakot, šeit viņš iet zem, un šeit viņš iet virs. Diezgan strauji uz augšu. Šeit līdzīgi simetriski, šeit viņš nāk zem, vai bišķi vairāk zem. Un šeit viņš iet virs. Tad Y ir X mīnus 4. Mīnus 6. Būs vēl trakāk. Un visbeidzot, ja M ir mīnus 2K plus 1, negatīvs nepāra, negatīva nepāra pakāpe, tad kas man sanāk? Man sanāk, Y ir X pakāpe mīnus 2K plus 1, jeb 1 dalīts uz X pakāpē 2K plus 1. Ko tas tagad maina zīmējumā? Zīmējumā maina to, ka X-am ir nepāra pakāpe, tātad negatīvie būs negatīvi. Vispārējais principā ir analogi. Ja, pie vieninieka ir vieninieks, piesim trešajā pakāpē. Ne? Pie divnieka man būtu divi kubā, tātad viena astodaļa. Un šeit kaut kur pie vienas pusītes man būtu astoņi, ja? Nu, ļoti, ļoti augstu. Tātad kaut kas šitāds. Un analogi šeit, tātad pie mīnus viens, mīnus viens. Un te kaut kas šitāds. Tas būtu Y ir X mīnus trešajā. Savukārt, ja man būtu X mīnus piektajā, ja, kas man būtu vēl trakāk, man būtu... Divi piektajā būtu 32, tātad būtu daudz vēl zemāk šeit. Sarkanais, ja, iet uz šeit, un šeit viņš savukārt straujāk būtu. Šeit līdzīgi, tātad šeit viņš iet uz zemā, nu, tā kā čegatumā virs, un šeit šādi, ja. Tad Y ir X mīnus piektajā. Nu, tas sarkanais nav pārāk labi, bet es ceru, ka kamerā varēs redzēt, ja, datorā. Atkal, ja no definīcijas apgabala viedokļa, šeit un vērtība apgabala. Tātad šeit mums definīcijā dar viss izņemot nuli, jo mums sanāk dalīt ar nuli, ja, ja x ir nula. Tātad mīnus bezgalība līdz nulei, neieskaitot apvienojot ar nuli līdz plus bezgalība. Savukārt vērtība apgabals, kas mums šeit sanāk? Mums sanāk īstenībā visi pozitīvie. Ja? Nuli nav, jo mēs nekur nekrustosim x asi. Tātad no nulles līdz plus bezgalība. Šeit savukārt abi ir vienādi, jo gan definīcijas apgabalā nav nulle, un arī vērtība apgabalā nav nulle. Ja, tātad d no f sakrīt ar e no f un ir no mīnus bezgalības līdz nullei, apvienots ar nulli līdz plus bezgalībai. Atkal šeit simetrija pret to y asi. Simetrija pret OY asi. Šeit mums analogi simetrija pret sākuma punktu. 3, ja, pret punktu 0, 0. Ja, pret sākuma punktu. Ok. Lietojumu piemēri. Dzēsīšu nost. Lietojumu piemēri. Ja nemaldos, trīs dažādi. Nu, pārsvarā lieto, protams, to, ko lieto kvadrātisku, ja, lineāru, nu, y ir x, lieto apgriezto viens dalīts uz x vai kaut kāds konstants lielums pret x. Ja. Un mēs vēl apstīsim arī konstants pret x kvadrātu, tātad šito ten x mīnus otrajā, kur tāds tiek izmantots. Lietojumu piemēri. Tātad vispārīgā veidā tas izstās, nu, y ir, varētu būt x kvadratā, bet viņam var būt arī kaut kāds koeficients, pēc mā x kvadratā. Varētu būt viens dalīts uz x, bet vienniek vietā var būt jebkura kaut kāda konstanta, ja, k dalīts uz x. Vai, piemēram, y ir k dalīts uz x kvadrātu. Ja. Nu, vai tam līdz. Ok.
Un sāksim ar pirmo. Pirmais ir sekojoši. T ir S dalīts uz V. Jā. Tātad, kad tas ir kāds no šiem? Tātad, ja S ir konstants noietais ceļš. Nu, vai pieņemsim, nezinu, es zinu, ka es gribu no šodien no Rīgas aiziet līdz Jelgavai. Konstants ceļš, tad, kas man tagad te būs? Tas laiks un ātrums būs, viņus sauc par apgriezti proporcionāliem. T un V, ja laiks un ātrums, ir apgriezti proporcionāli lielumi. Tad iekmiņās varam rakstīt. Jo lielāks ātrums, jo man būs lielāks ātrums, ja, jo man mazāk vajadzēs pavadīt laiku, tātad jo mazāks laiks. Jo mazāk laika jāpavada. Un otrādāk, jo es lēnāk iekšu, jo man mazāks ātrums, jo man lielāks laiks būs jāpavada. Ja. Tātad tieši apgriezt proporcionāli. Otrais, vēl viena lieta no fizikas, principā visi ērtāk ir pielietojumi fizikā, protams. Ja, principā varētu būt arī no ekonomikas. Es gan nezinu, jums ekonomika kaut kā tāda nav, bet es ceru, ka aptuveni skaidrs, kas notiktu veikalā, ja cena, pieņemsim, mums palielinātos. Ja cena palielinātos kādai precei, tad pieprasījums pēc viņa, ja, samazinātos. Ja? Tad arī otrādāk. Ja cena būtu zemāka savukārt, tad otrādāk pieprasījums palielinātos. Ja? Nu, kā piemērs. Labi. Tātad, bet runāsim par elektrisko ķēdi. Ķēdi. Un pieņemsim, ka elektriskajā ķēdē tas spriegums mums, spriegums U ir konstants parasti. Spriegums U mums ir konstants. Tad, kas mums ir? Mums tā tad strāvas stiprums I ir šis spriegums pret pretestību. Ja. Apgriezt proporcionāls pretestībai. Tātad, jo man ir mazāka pretestība, jo man ir lielāks stiprums. Un otrādā. Jo man ir lielāka pretestība, jo man strāvas stiprums ir mazāks. Ja. Nu, es ceru, ka jums jau ir zināms, ka to sauc par Ohma likumu. Ohma likums. Ok? Un trešais piemērs, tad šie abi divi bija apgrieztie proporcionālie. Apgriezt proporcionāli. Trešais, ko es ņemšu, būs apgriezt proporcionāli, bet kvadrātiski. Tātad šis būs no tēmas Y ir K dalīts uz X kvadrāti, idejiski. Bet ņemsim precīzi. Tātad divu debes ķermeņu ar kaut kādām konstantām masām. M1 un M2 ir masas ķermeņiem, ķermeņu masas, kuras, protams, ir konstantas. Savstarpējās pievilkšanās spēks, tad divu ķermeņu savstarpējās pievilkšanās spēks, pievilkšanās spēks ir parasti apzīmējot F spēku, fizikā vispār jebkāda veida spēku. Un formuliņa ir sekojoša. G reiz M1 reiz M2 skaitītājā un saucējā R kvadrāts.
Man ir rakstīts Ņūtona vispasaules gravitācijas likums. Kur tad M1, M2 ir masas, kas ir konstants lielums? Kur? G mums ir gravitācijas spēks, kas arī ir nemainīgs. Jā, tad principā es to G varēju nest augšākā reizinātā. Un te vienkārši šitas viss ir kaut kāds konstants lielums. Konstante dalīts uz mainīgo R, kur R ir tātad attālums starp ķermeņiem. Attālums starp ķermeņiem. Attālums starp ķermeņiem. Attālums starp ķermeņiem. Nu, un ko mēs te redzam? Jo tas attālums atkal būs mazāks, jo kvadrāts būs mazāks, un spēkam būs jābūt lielākam. Ja, tad nevis viņš būs, tad viņi spēcīgāk pievilksies viens pie otra, jo viņi būs tuvāk. Jo tālāk viņi ir viens no otra, jo viņi pievelkās mazāk. Ja. Labi, ceru, ka kā piemēri ir aptuveni saprotam, ka arī dzīvē mums visas šīs sakarības ir, protams, spēkā. Apakš virsrakstiņš kvadrāta funkcija. Kvadrāta funkcija. Ņemsim vispārīgo, tātad ax kvadratā plus bx plus c. Pienosim, ka a nav nulle, ja, protams. Jo ja a būtu nulle, tad mums paliks vienkārši bx plus c, kas būtu lineāra funkcija. Mums ir, sāksim ar to, ka ir specifiskie gadījumi. Tātad, viņš sauc par nepilnie kvadrātfunkciju veidi. Kvadrāt